Labvakar! Labvakar, Latvijas Radio 3 klasika klausītāji! Labvakar, koncerta vērotāji portālā LSM un Facebook video straumē! Latvijas Radio 3 klasika raida no Latvijas Radio 1 studijas, un šovakar mēs noslēgsim koncertcikla viens pats studijā koncertciklu. Un jā, šeit jūs sevišķi ir jāpateicas Annai Veismanai, kura producēja, paldies Anna tev par uzņēmību, producēju šos koncertus, kad viss bija apstājies. Paldies arī Radio Klasika direktorei Gunnai Vaivodei par impulsu. Atgādināsim, ka pirmais šajā koncerta ciklā uzstājās pianists Raimonds Pauls, un šis koncerts arī tapa nominēts balvai Kilograms kultūras. Pēc tam uzstājušies pianisti Agnese Egliņa, Edgars Cīrulis kopā ar mākslinieci Kristīnu Kutepavu, Vestards Šimkus, Reins Zariņš, Ventis Zilberts, dziedātājs Pauls Putniņš un pianista Diana Ketlere, mūziķi, kurus šis laiks no Londonas atveda līdz Latvijai. Un savukārt tiešraidē no Rīgas Doma baznīcas pirmo reizi ne tikai dzirdējām, bet arī vērojām Ērģelnieku Svītu Kalnciemu un Aigaru Reini. Bet šovakar pēdējā šī sezonas koncertā muzicēs klarnetists Egils Šēfers un pianists Toms Strauskis. Koncertu vadīs Dāvis Eņģelis, un mēs sāksim ar Francisa Pulenkas sonāti klarnetei un klavierēm. Atcerēsimies, ka to pirmatskaņoja džeza klarnetists Benijs Gudmens kopā ar Leonardu Bernsteinu, un pie klavierēm bija jāspēlē pašam Francisam Pulenkam, bet Pulenks līdz šī darba atskaņojumam nepiedzīvoja to šai saulē. Un tādā ziņā tas sanāca kā dubults veltījums gan Francisam Pulenkam, gan Artūram Onigēram, kuram Pulenks šo darbu veltīja. Egil, vai drīkst ar tevi un arī to dažus vārdus mīto pirms sonātas atskaņojuma? Absolūti, protams. Vai vari mani izlabot, es runāju nepareizi, bet es neatradu nekādu apstiprinājumu tam, ka Gudmena ieraksts, respektīvi, ka Gudmena lasījums būtu saglabājies tieši šai Pulenka sonātē. Es domāju, ka Benijs Gudmens patiesībā nevarēja tā kārtīgi to sonātu nemaz nospēlēt. Jo viņš bija fantastisks mūziķis, viņam bija fantastiska džeza tehnika, bet šis ir darbs vislielākajās franču pušam instrumentu tradīcijās. Tas ir absolūti virtuos un tas prasa ļoti tādas smalkas un sarežģītas tehnikas. Un Benijam Gudmenam bija diezgan lēna artikulācija, tā kā viņš nevarēja noteikt pat pirmās dažas taktas nospēlēt. Un arī tur prasība ir ļoti klusa un augst spēlē, tā kā es domāju, ka viņš ir daudz darījis klarnetes repertuāra paplašināšanā, un viņš ir pasūtinājis ļoti daudz darbs, bet tā viņa paša akadēmiskā spēle nebija tāda, kā mēs to sagaidām un dzirdam šodien. Bet viņš taču spēlēja Stravinski un Bartoku un arī klasiķis. Struntīgi spēlēja. Viņš daudz labāk spēlēja to, kas ir viņam savu svingu, viņš bija svinga karals. Es pat atceros, mums pat dārziņu skolā bija tā, ka Gunārs Kļaviņš kādreiz mums uzlika Benija Gudmena ieraksts, kā piemēra, kā nevajadzētu spēlēt klasiski klarnet. Klasiski, jo tā tomēr ir pilnīgi cita lieta. Tad mēs kaut kādā ziņā varam iztāloties, kā Gudmens būtu spēlējis Pulenku. Nojaust, mēs to varam, jā, protams. Es klausījos arī jūsu sarunu ar Signi Lagsdiņu šodien, radio pārraidē Pārmijas, un man palika prātā tā frāze, ko tu, Egil, teici, ka šis priekš tevis nav īsti tāds koncerts, pilnesinīgs koncerts, un es sāku domāt, nu jā, jo jau koncerts ir kā rituāls, kurā notiek kaut kāda divpusēja enerģijas apmaiņa, domu un sajūtu līmenī, tad nu, tas šeit tiešām nav, bet kā tev liekas, un varbūt arī to, kā tev liekas, vai mēs kā mūziķi vispār spēsim kaut kā atgūties un nu, atgriezties kaut kādās ierastās sliedēs un turpināt kā agrāk. Es domāju, ka mēs noteikti spēsim un es priecājos redzēt akadēmijas tagotos un ne tikai akadēmijas tagotos Facebook ieraksts un stories, kur studenti atgriežās augstskolā un viss kā viens fotografē klavieres un raksta beidzot. Tā kā es domāju, ka vēlme ir un jaunie mūziķi ļoti daudz un viss pamazām aizies vecajās sliedēs. Gan jau tas notiks diezgan ātri, es ceru. Egil, kādas ir tavas sajūtas par šo laiku? Tas ir vēl aizvien daudziem mūziķiem ļoti smags laiks, viņš nav beidzies. Jo nu, tā realitāte mēs paši, teiksim, sabiedrībā dzīvojot, jau tā uzelpojam. Mēs redzam sabiedriskajā transportā, cilvēki ir relaksētāki. Es dzīvoju pie Brasas tilta un es atceros martā, tur vispār neviena mašīna nebrauc par to pārbraukto pāri. Un tagad kustība ir atsākusies un pamēģiniet tikai piekdienas pēcpusdienā no Rīgas izbraukt laukā. Ja. Tas ir, nu, pilns vasaras pilnbriedis, cilvēki uzstās, cilvēki darbojās, bet mūziķiem
vēl nekas nav tā pa īstam sācies. Labi, tie, kas ir valsts darbā, tie ir pasargāti, bet tie, kas nē, tas ir ārkārtīgi, ārkārtīgi smagi. Un man ir ļoti daudz kolēģi arī Rietuma Eiropā, kas nevar. Viņiem neļauj dzīvot. Tā ir tā lieta, kas principā viņus definē. Tā ir ne tikai sirds lieta, tā ir dvēseles lieta. Tas ir tas, kas viņi ir. Tas pat nav viņu darbs. Un tas ir tā kā to noņem nost. Tas ir ārkārtīgi, ārkārtīgi smagi. Un cilvēki ir sākumā mēģinājuši kaut kādā veidā atrast to kontaktu virtuālā veidā ar publiku, bet tas īsti neizdodas. Tā ir tāda varbūt neliela sublimācija tādā cerībā, ka tas kaut ko tur dos, bet es neesmu no tiem cilvēkiem, kas domā, ka kaut kāda virtuāla koncerta aizvietos tiešo koncertu praksi. Jo pat arī tagad mēs sarunājamies ar klausītājiem, bet mēs jau runājam ar tevi. Mums ir cilvēciskais tiešais kontakts. Ja? Tur, kur ir tas, tur arī ir māksla. Pirms mēs klausāmies Pulenku, paldies Tomam, paldies Egīlu par sarunu. Pirms mēs klausāmies pāris ceļavārdi no Pulenka par franču mūziku vispār, bet man šeit arī mazliet par šo laiku. Pulenks savulaik ceļoja uz ASV kopā ar dziedātāju Pieru Bernaku, tur veiksmīgi koncertēja. Un viena no šīm pieredzētajām dienām Francis Pulenks raksturoja apmēram šādiem vārdiem. Franču mūzikā jūs atradīsiet nosvērtību un skumjas, gluži tāpat kā vācu vai krievu mūzikā, tad respektīvi par franču mūziku. Toties frančiem lielākā mērā piemīt proporciju izjūta. Mēs apzināmies, ka grūtsirdība un pacelāts noskaņojums viens otru neizslēdz. Arī mūsu komponisti raksta dziļu mūziku, bet arī tad to uz augšu paceļ gara vieglums, bez kura dzīve būtu nepanesama. Francis Pulenka sonāta klarnetē un klavierēm, Egils Šefers un Toms Ostrovskis. Thank you.
Latvijas radio pirmajā studijā nopat izskanēja Francisa Pulenka sonāte klarnetei un klavierēm, Egīla Šēfera un Toma Ostrovska sniegumā. Kā jau teicu, 20. Gadsimta vidū Francis Pulenks un Pierš Bernaks dodas uz Ameriku, un šeit īsa epizode, ko Pulenks apraksta. Šo pēcpusdienu dzirdēju dažu jauno amerikāņu komponistu darbus, apdāvināti, bez šaubām, veselīgi, ar zināmu tehniku, dziņu, bet cik gan bīstams ir zināšanas, kas ņemtas no dižinajiem komponistiem skolotājiem. Los Angelesā jaunie mūziķi raksta kā Schönbergs, Bostonā kā Hindemits, tikai Mio, un studenti viņam par to var pateikties, iekš San Francisco saglabājas eklektisma garu. Šis Pulenks citāts gan neatiecas uz Viktoru Babinu, kurš tobrīd gan vairs nav māceklis, bet gan ir meistars un arī Clevelandas mūzikas institūta direktors. Tomēr Pulenka vērojums mums noder, lai mazliet saprastu laikmeta kontekstu. Viktors Babins ir pianists un komponists dzimis Maskavā, un ja var ticēt avotiem, muzikālo izglītību viņš ir sācis Rīgā, un pēc tam devies uz Berlīni, lai studētu kompozīciju pie Franca Šrekera un klavieru spēli ne pie viena cita kā Artūra Šnābeļa. Un pie Šnābeļa Babins satiek savu nākamo dzīves biedri un arī skatuves kolēģi Viktoriju Mihailovnu Vronskaju. Arī viņa ir pianista, pirms tam viņa ir studējusi pie Alfreda Korto un Egona Petri, kurš savukārt mācījās pie Puzonī un saņēma Paderevska svētību. Tāda ir klavieru spēles pēstacība, kas aizvīs līdz pat Viktorijai Mihailovnai. Lūk, Vronskaja un Babins, tas ir daudzprāt visizcilākais klavieru spēles dots 20. Gadsimtā. Un Viktors Babins šajā ziņā ir arī nācis tālkā kā komponists un aranžētājs pārliekot mūziku četrocīgi klavierēm. Un Babina kamera mūzikas klāstā ir arī Hillendale's Valši, tas ir veltījums Annai Archboldai, mākslu mecenātei. Un kas ir Hillendale? Hillendale ir vieta, kur ir piederējusi Annai Archboldai un tajā esot piemitusi idilles aura. Un viņai vienkārši ir paticis dēvēt šo vietu par Hillendale'u. Un tēmu šim skaņdarbiem ir rakstījis austriešu komponists Johans Hummels, Beethoven, Schuberta, Giuliani, laika biedrs. Un šie valši ir astoņas rakstura variācijas par Hummela tēmu. Viss sākas tātad ar valsi, to rakstījis Hummels, un tad seko elegantais, kaislīgais, grūtsirdīgais, lidojošais vai planējošais gaisīgais, skumjais, laba garstāvokļa, briljantais un priekpilnais un noslēgumā aizmirstais valsis. Viktors Babins un valsis variācijas par valšu tēmu.
Viktora Babina, Hilendēlas Valšina, bet izskanēja Latvijas radio pirmajā studijā, koncertciklā, viens pats studijā. Un šovakar šeit viesojas mums par prieku klarnetists Egils Šēfers un pianists Toms Ostrovskis. Un kaut kādā ziņā šis nosaukums joprojām atbilst patiesībai, jo šeit joprojām nav klausītāju. Kaut gan ceram, ka nākamajā sezonā varēsim sveikt šeit arī jūs. Mēs turpinām ar Imanta Zemzara sonāti. Tā oriģinālā ir rakstīta angļu ragam un klavierēm, bet šodien pārlikta klarnetei un klavierēm. Sonāta tās pirmītajā formā pirmatskaņo Uldis Urbāns un Imants Zemzars ir pie klavierēm. Šī sonāta ir viendaļīga un klusināta, tā to lakoniski raksturo Zemzars. Un te sonātas forma ir diezgan klasiskā formā ievērota, te ir sakots klasiskiem formas principiem. Un noslēgumā Imants Zemzars piebilst ar to vienu reizi, tātad ar šo sonāti, pietika. Citiem vārdiem, citas komponistas sonātas forma ziņā ir pilnīgi brīvas, un tā ir cita izteiksme. Kā tā skan, to mēs tūlīt dzirdēsim. Toms Ostrovskis un Egils Šēfers. Thank you.
Latvijas radio pirmajā studijā spēlē Egils Šēfers un Toms Ostrovskis, un pat izskanēja Imanta Zemzera sonāte, sākotnēji angļu ragam un klavierēm, bet tagad pārlikumā klarnetē un klavierēm. Lūdzu atgādiniet, vai šī ir pirmā reize, kad jūs to vispār spēlēt, vai tas ir radio pirmskaņojums? Nu, mēs pirms tam spēlējam, protams, mēģinājumos diezgan daudz, bet nosacīti publikas priekšā, jūsu priekšā, klausītāju un skatītāju priekšā pirmo reizi, jā. Un mēs noslēgsim šovakar koncertu ar Josefa Horovica sonatīni klarnetē un klavierēm, un līdzīgi kā Babina Valši, arī šis skaņdarbs ir veltīts Annai, un šī Anna, domājams, ir neviena cita kā Josefa Horovica sieva. Un zināmā mērā par Horovica sarakstīto mūziku klarnetē ir atbildīgs viņa labs draugs un studiju biedrs Šervās de Peijers, abi studēja gan Londonā, Karaliskajā mūzikas koledžā, gan Parīzē pie Naģis Bulandžē. Un jā, de Peijers, viņš ir šīs sonātas pasūtītājs un arī pirmatskaņotājs. Mūzika ir bezrūpīga un džeziska, un tā ir trīs daļas. Pirmā ātri un mierīgi, otrā lēni un trešā ugunīgi. Ja vien jums pašiem nav kāds ceļavārds klausītājiem, tad es dodu vārdu jums un mūzikai. Thank you.
ar Josefa Horovica sonatīni klarnetei un klavierēm ir izskanējis šīs sezonas noslēdzošais koncerts, koncertu ciklā viens pats studijā. Paldies klarnetistam Egīlam Šēferam un pianistam Tomam Ostrovskim. Koncerts nu ir galā un paldies arī aizskatuves komandai, skaņu režisoram Normandam Slavam, skaņu inženierim Augustīnam Dellem, video režisoram Mikam Jeluškinam, video operatoriem Danielam Jofem un Markam Dmitrukam, ētera operatorei Klasikas studijā Gundai Slišānei, Latvijas Radio 3 Klasika interneta redaktorei Ieviņai Ansenai, klavieru skaņotājam Arnim Mūrmanim un koncerta producentei Annai Veismanai. Paldies arī Kultūra Kapitāla fondam par finansiālo atbalstu. Koncertu vadīja Dāvis Eņģelis, paldies, ka jūs bijāt kopā ar mums. Tiksimies nākošajā Latvijas Radio studijas koncertā, cerams jau klātienē. Mēs pieslēdzamies Latvijas Radio 5. studijai. Paldies, ka klausījāties!